Re, viss ēters ir te! Latvijas laukos pilnā sparā rit labības novākšanas darbi. Tirmos līdz pat vēlam vakaram rūc kombaini, bet izaudzēto graudu, rapšu un pākšaugu kravas ikdienas nonāk pieņemšanas vietās. Novacot šī gada ražu, lauksaimnieki rūpīgi gatavojas jau nākamajai sezonai, bet nezināmā par to ir ļoti daudz. Saimniecībā Roškalnis Miltenis novadā šodien 20 hektāru platībā kuļa zirņus. Saimnieks RTV stāsta, ka kombainieriem šis ir krietni piņķerīgs darbs, jo augi ir zemu sagūlušies. Sarēķināsim kopā to ekonomiju un tad skatīsimies labāki zirņi, rudzi, kvieši. Nu, kā tie uzpircēji maksās? Roškalnu saimniecībā graudaugs audzē aptuveni 800 hektāru platībā. Raža šogad esot laba, ja zemgalē labība gulst veldrē, tad vidzemē tā pavisam nedaudz skārusi tikai dažus laukus. Ivars Ādamsons tomēr atzīst, nemitīgo resursu cenu svārstību dēļ jau šīs gada zemniekiem bija trauksmains, bet nākamā sezona solās būt vēl lielāks izaicinājums, galvenokārt jau augsto minerālu mēslu cenu dēļ. Skatāmies, kā salāgot, varbūt atsevišķi kāli, varbūt atsevišķi fosfors lāpekli, jau un kaut kā dalīt, izejot no tā, ko tam tīrumam vajag. Mēs tagad ieguldīsim ļoti dārgos mēslos, dārgā sēklā. Nu, dos, lai tas karš beidzās, ja, lai pasaulē tas tirgus normalizējās, un tad varbūt tās cenas arī sāks krist lejā, ja, bet ja mēs būsim dārgi ieguldījuši, un nākošā gadā mums graudus tirgs jau pa mazām, krietni divreiz varbūt lētākām cenām, ja? Nu tad tā būs, kā būs. Arī lauksaimnieku kooperatīva Vaks graudu nodošanas punktā Valmierā satiktais zemnieks no Bilskas pagasta RTV atzīst, kā būs nākamgad, nav ne jausmas, bet šogad kviešu raža esot padevusies laba. Vien proteīnu līmenis graudos ir diezgan zems, tas var ietekmēt graudu cenu. Pagaidām izskatās cerīgāk, jo cenas visam bija milzīgas, un līdz ar to bija bailes par to, ka var būt visāk šo, kā vispār varēs izdzīvot, teiksim tā. Tā ir laimes spēle, jo to nevar prognozēt. Tikpat labi var nākošu, kad būtu sliktas ražas, būtu tā kā lieta, vēl liela karstume, un tas viss var aiziet kaķim zem astes skatīgums. Vaks valdes priekšsēdētājs skaidro, ka proteīna līmenis graudos visticamāk ir zemāks, jo lauksaimnieki jau pavasarī augsto cenu dēļ taupīja minerālu mēslus. Kooperatīvs šovasar radas iespējas minerālu mēslus piegādāt no Lietuvas, Polijas un Nīderlandes, jo laukos vienlaikus labības novākšanai jau norit arī ziemas rapša sēja. Parādījušās arī ir ļoti slikts kvalitātes produkti ar ļoti maziem saturiem, ja, un tur tonnu pat nav vērts skatīt, ir jāskatās saturs. Piesardzību to mēs aicinām. Rēķināt līdz, skatīties, nodrošināties un nemēģināt savākt kaut kādu nezināmo maksimumu, bet skatīties to, kāda ir izdevuma, lai var atpelnīt atpakaļ. Pašlaik kviešu cena biržā svārstās ap 320 eiro par tonnu, vēl mājā cena pārsniedza 400 eiro. Prognozes pagaidām liecina, ka cenas graudiem varētu samazināties arī turpmāk. Tātad jāpiebremzē arī pārtikas produktu cenu kāpumam. Lauri Jansone, Emvats Masakovskis, Vidzemes televīzija.